Līdz šim e-paraksts lietots 19 miljonus reižu, kaut reiz gadā pakalpojumu izmantojuši 40 tūkstoši cilvēku. Lai gan Latvijas valsts radio un televīzijas centrā uzskata, ka atsaucība ir, cerot piesaistīt plašāku lietotāju loku, e-parakstu gaida vairāki uzlabojumi un plašāk Sabīna Bērziņa. No janvāra parakstīties ar e-parakstu varēs, izmantojot jaunu mobilo lietotni. Tāpat pilnībā atjaunos portālu e-paraksts.lv. Pēc tam nākamā gada laikā sekošot citi jauninājumi. Piemēram, iespēju dokumentus elektroniski parakstīt arī tādās populārās lietotnēs kā WhatsApp. Vienlaikus Latvijas valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētājs atzīst, straujāku tehnoloģijas attīstību kavējis tas, ka par katru parakstīšanās reizi joprojām jāmaksā. Nekur pasaulē ar šo nepelna naudu. Tas tiek iedots kā rīks, lai tātad efektivizētu elektroniskos pakalpojumus, drošību. Ideja pakalpojumu piedāvāt bez maksas tiek apspriesta jau ilgāku laiku. Šobrīd kā termiņš tiek apsvērts 2019. Gads, teica Jānis Bokta. Valsts iestādēs e-parakstu uzņem dažādi. Vietām to ievieš aktīvi, bet citviet atturīgāk. Kā piemērs tiek uzteikts valsts ieņēmumu dienests, 80 līdz 90% gadījumu lēmumi, kas saistīti ar nodokļu administrēšanu, tiek pieņemti elektroniski ar elektronisko parakstu. Alaži, kad diskutējam par riskiem, ka kāds dokuments tiek viltots, skaidrs, ka papīra dokumenta viltošana ir krietni iespējamākā. Problēmas mēs noteikti redzam tikai tanī, ka varbūt vajag mums mainīt veidu, kā mēs organizējam savu ikdienu. Laikā, kad notiks pārēju uz jauno platformu, no 29. Decembra vakara līdz 2. Janvāra rītam, portāls e-paraksts nebūs pieejams. Savukārt mobilās lietotnes saņemšanai nepieciešams pieteikties no 11. Līdz 29. Decembrim. Sabīna Bērziņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.